Latvijā nepilngadīgos, kam ir atkarības, arī no narkotikām piespiest ārstēties nevar. Izpētīs tiesībsargs pēc tam, kad pērn bērnu namā Ezermala, kas atrodas Meža parkā, no narkotiku pārdozēšanas mira kāds 17 gadus vecs puisis. Ārstēties viņš esot atteicies, tiesībsargs tolaik vērsās policijā, un pašlaik prokuratūra tiesai nosūtījusi krimināllietu, kurā apsūdzēts bērnu nama direktors par tīšu valsts amatpersonas pienākumu nepildīšanu. Valstī ir jādara pietiekami un jābūt šiem pozitīvajam pienākumam, rūpēties par tiem bērniem, kas nav motivēti ārstēties. Ja nu vienīgi tiešām ir tāda politiķa izšķiršanās, kad jā, mēs arī šiem bērniem ļaujam brīvprātīgi izvēlēties, dzīvot un ārstēties vai izvēlēties savu ceļu iet bojā. Daļa no ārstēšanās atsakās vai aizbēg, bet citi, kas piekrīt un ir motivēti gaida garās rindās, var pārdomāt. Pakalpojumi nav vienādā apmērā pieejami viscaur Latvijā, un lai tos plašāk attīstītu, trūkstot naudas. Ir nepieciešami resursi, un iepriekšējos arī budžeta plānošanas periodos narkoloģiskajiem pakalpojumiem, kam Veselības ministrija prasīja finansējumu, tas arī, diemžēl, netika piešķirts, kas arī mēs šobrīd redzam, kā sēkas šai situācijai. Veselības ministra padomniece attiecīgajos jautājumos uzsvēra, ka faktiski šie pakalpojumi būtu jāveido no jauna, nodrošinot pieejamību arī reģionos. Naudas trūkst un trūkst arī cilvēku resursu. Tad, kad tika radīts veselības aprūpas organizēšanas plāns narkoloģijā, finansējums viņam nesekoja. Vajag notikt kādai nelaimē, kādai traģēdijai, tiesībsargam atkal ir jāstrādā, jārok, jāanalizē, un tad pēkšņi mēs visi sanākam kopā un arī domājam risinājumus. Resursu mums nav. Mēs taču esam jau laiku zaudējuši, tas jau bija jāizdara vakar, aizvakar un pirms 4 gadiem, jo tās narkotiku lietošana šobrīd ir varbūt tās tādā fāzē, ka mēs viņu tā ļoti asi redzam. Laika mums nav. Katra diena, katrs mēnesis ir ļoti svarīgs. Gandrīz 2 stundu garajā kopsēdē deputāti vienojās kopā sanākt nākamgad 1. martā un pieprasīt papildu naudu nākamgad, kad, kā zināms, naudas trūkst visām nozerēm. Būs izskatīti tātad ministriju šie priekšlikumi par likumdošanas izmaiņām, gan ārstniecības likumā, gan bērnu tiesību aizsardzības likumā. Un jau šī gadam no plenāras sēdē saistībā ar veselības budžetu nākošajam gadam mēs noteikti kā politiķi un es kā politiķi noteikti atbalstīšu finansējuma palielinājumu narkoloģisko pacientu aprūpei un sevišķi bērnu. Arī viens narkotikas pārdozējis bērns vai pusaudzis ir par daudz. Vita Anstrete, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.